Ei, izlasīju ne tā! Ka ogas estrādēs sestdien spēlēs instrumenti. Instrumenti! Pilnīgi viens! Laižam? Laižam! Laižam! Nez vai paši instrumenti arī to zina? Ne viss, ko lasi internetā, ir patiesība. Izvērtē lietas ar prātu un nesteidzies celt paniku. Dari virtuāli, domā reāli. Video sagatavoja Droši internets LV un Zelta zivtiņa.